Re, viss ēters ir te! Nevien ar pirmā zvana skaņām, bet signalizācijas dunu zinību dienā aizvadīta Ziemeļvalstu ģimnāzijā. Aizdegoties ribzāģim un mājturības darbgaldam, izplatījās dūmi un apmēram 250 cilvēkiem nācies evakuēties. Taču ne visi skolā dzirdējuši signalizācijas brīdinājumu. Kāpēc? To skaidroja Dinija Jemeļjānova. Lietus dēļ Ziemeļvalstu ģimnāzijā izpalika kopīgā pulcēšanās pagalmā, bet vecāko klašu skolēni kopā ar pirmklasniekiem pulcējās skolas aktu zālē. Īsi pēc svinīgajām uzrunām direktore saņēmusi informāciju virs viena no skolas korpusiem kūp dūmi. Sekojas aicinājums evakuēties. Mēs tikai izgājām ārā un viss skatījās. Tur vienkārši atbrauc daudz ugunsdzēs, te bija 7 mašīnas. Pirmais setenis sākās ar ļoti sliktu laiku. Skolē mums viena klase ir sadegusi, bailīgi, bēdīgi arī. Pirmais redzējums parasti ir priecīgs laiks. Bija baila, bet evakuējāmies, jā. Ar pirmo reizi kaut ko tādu piedzīvojam. Viss bija pareizi, bet nebija evakuācijas zvana. Tas bija vienīgais. Skolotājs vienkārši pateica, lai evakuējas, un mēs sekojam norādījumiem. Uguns un dūmi izcēlušies pie šī mājturības galda. Vēl no rīta uz tā darbināts ribzāģis. Ierodoties ugunsdzēsējiem, konstatēts sadūmojums divos ēkas stāvos un sākta telpu vēdināšana. Glābēji apstiprina, ka evakuācija jau bija notikusi, taču kur un kā skanēja signalizācija vēl tiks pārbaudīts. Jāpiemin tas, ka šajā trešajā korpusā, kurā notika ugunsgrēks, automātiskā ugunsgrēka atklāšanas traukšanas signalizācijas sistēma nebija ierīkota. Signalizācijas skaņas nesot bijušas dzirdamas arī aktu zālē, kur pulcējās skolēni. To skolas vadības pārstāvji atzīst, taču uzsver, ka ugunsdrošības instrukcijas noteikumi netika pārkāpti. Tā signalizācija nostrādāja tieši šajā daļā. Un tālāk dežurants pie durvīm arī deva šos trīs signālus, kādu mums skolā ir noteikti. Bet tā kā zālē runāja, un to mēs nedzirdējām tajā zālē, ja? Un dziedāja, un tad mēs to nedzirdējām. Pēc mums ugunsdrošības instrukcijas, ja nedzird, tiksim, kaut kur kādā telpā šo signalizāciju, tiksim, šajā gadījumā, kad skanēja Latvijas himna, arī nedzirdējām tādā ziņā, tādā gadījumā ir tiek izziņots verbāli, kas arī tika izdarīts. Ienāca dežūrējušais darbinieks un teica, ka ir atstrādājis signalizācija, ka mums jāpamata telpas. Ugunsgrēka izcelšanās iemeslus skaidros valsts policija. Dinija Jemeļjānova, Ivo Šipickis, Ēriks Krainjevs, Latvijas televīzija.